Re! Viss ēters ir te! Šodienas sākti darbi pieminekļa Pārdaugavā demontāžai. Ap to ir ierobežota gājēju un transporta kustība. Kādā veidā un tieši kad piemineklis tiks nojaukts, pilsētas doma drošības apsvērumu dēļ neatklāja. Vairāk stāsta Madara Līcīte. Vīri laukumā Pārdaugavas pieminekli būvē norobežojošo sētu. Kārtības sargu teritorijā būtiski vairāk nekā līdz šim. Objekta apkārtnē tiek ieviesti gājēju un transporta līdzekļu satiksmes ierobežojumi. Atbilstoši drošības protokolam, vēl tiks uzstādīts arī ārējais žogs, kas ierobežos gājēju kustību aptuveni pusotra kilometra garumā. Kas ierobežos gājēju kustību, uzvars bulvāri posmā no Bāriņa ielas līdz Ojāru Vāciešu ielai un attiecīgi pa Bāriņa ielu posmā no uzvars bulvāra līdz Hermaņa ielai. Sabiedriskā transporta kustība nav paredzēts ierobežot. Savukārt transporta līdzekļiem tiks ieviesti stāvēšanas un apstāšanās aizliegums. Satiksmes ierobežojumi plānot līdz 15. novembrim, tad šis dātums vēl varētu tikt mainīts. Jau rīt nošogotajā teritorijā tiks ievesta tehnika. Tas nozīmē, ka uzsāksies sagatavošanas darbi gan attiecībā pa baseinu ūdens atsūknēšanu, attiecībā pa pagrabu demontāžu un tieši tāpatās par sagatavošanās darbi par skulptūru un obelisku demontāžu. Sabiedrībai jāpieiet ir ar izpratu, vēsu prātu, mieru un izbūstām. Tomēr, kad un kā piemineklis tiks nojaukts, plašāka informācija netiek atklāta. Vien zināms, ka tas netiks spridzināts. Madara Līcīte, Dzintars Spriņķis, Latvijas televīzija.